Ugunskā bagāze ir tā, kas dzēš uguni, un tāpēc uztaisot, mēs varam nodzēst arī svecīti. Ja tad mums glāzē mēs paši varam uztaisīt no mājas apstākļu, no mājas vielām, tad sodas un citronskābes vai sodas un etiķe, attiecīgi ugunskābo gāzi, to izmantot eksperimentiem. Bet, ja mēs paņemam citu vielu, kura deg, šajā gadījumā šo eksperimentu nekādā gadījumā nemēģinam taisīt mājās, pārāk bīstams. Ja, un arī tu nemēģini pēc tam pats atkārtot. Nu, es negribētu. Ja, skaties, kas notiek šeit? Mēs iepildīsim iekšā šķidrums. Kas tas ir par šķidrumu? Tas ir propāna butāna maisījums. Un tas šķidrums iztvaiko. Un kad tas iztvaiko, tad sanāk mums veidojas propāna butāna gāze, kas aizpildi šeit to glāzi. Un tā gāze arī ir blīvāka nekā gaisa. Tas nozīmē to, ka mēs to varam pārliet. Un skaties, kā mēs to varam pārbaudīt tūlīt. Tā, piecelies un atkāpies pussolīti atpakaļ. Mēs nedaudz uztaisīsim nelielu uguņošanu. Tā, šādi. Te man ir svecīte. Un skaties, tā kā šī gāze ir smagāka, tad es varu to izliet. Redzi, man izlīst uz galdi, kā neko neredz. Bet tajā brīdī, kad, protams, tas sasniedz svecīti, tu pats redzēji, kā tas ir, jā? Varbūt tāpēc noteikti. Nekādā gadījumā neatkārtot mājās. Jā? Nekādā gadījumā šo neatkārto mājās. Lūdzu, neatkārto. Nu tā, es atkal, man ir gāze, svecīte, un aiziet skaties. Vai tagad uzmanīgi pasties, vai tu varēsi redzēt gāzes virmošanu nedaudz. Jā? Reku, kad es sāku liet, vai var redzēt, ka nedaudz gāzes, un tad aiziet, un vienā brīdī aizdegās. Bet varēja pilnīgi redzēt, kad virmo, jo atšķirās blīvums, un tad faktiski mēs varam redzēt līdzīgi, zin kā... Kad uguns, zini, uguns... Virs uguns, jā. Kur, jā, vai arī virs karsta asfalta vasarā. Arī tāpat nedaudz tā kā virmone, tas gaiss. Jo atšķirās blīvums, jā. Un tad gaisma iet citādāk. Un tā, rekur. Gāze iztvaiko. Uzliekam otru glāzi. Šobrīd mēs redzam, ka tur ir nulītes. Šķilto gāzi, kuru es esmu iepildījis, tai blīvums ir lielāks nekā gaisam. Tas nozīmē, to var pārliet. Blīt pastīsimies, vai mums parādīsies kaut kādi cipariņi uz svariem. Šajā glāzē es sākumā iepildīju gāzi. Pamēģināsim to aizdedzināt. Šeit man nekas nedeg. Šeit mēs pārlējām gāzi. Un to mēs arī varam vizuāli novērot. Pārlietā gāze deg. Voilà! Skaidrs, Daniela, nāc šur. Tagad mēs pamēģināsim izdarīt šādi. Esi ar grilis? Jā! Vēl sirsū cindus. Mēs pamēģināsim līdz uztaisīt vienu traku lietu. Sveicīti malā. Un skaties, es šajā glāzē iepildīšu tūlīt. Aha. Tagad skaties, re, kur šī glāze turi. Un mēs pamēģināsim to aizdedzināt. Hop, te nekas nav. Ja noliec, re, kur noliec glāzi šādi, re, kur, ja mēs liekam, te mums nav. Te es iepildīju gāzi. Skaties. Tagad mēs uzmanīgi pārlējam iekšā. Tieši tāpat kā ugunskābā gāze. Jā. Atceries, ja? Mēs lējam. Kaut kas nedaudz pārlīs pāri, bet tas nekas. Mums galvenais, lai pilna glāze ir ar gāzi. Tā. Un tagad tur ir rokās šādi.
Un tūlīt pat pārbaudīsim, tur nekas nebija. Pacel augstāk. Wow! Un ilgi deg. Jā. Un tad gāze, tieši propāna butāna maisījums, ir blīvāks nekā gaiss, un tāpēc tas šādi interesanti uzvedās. Ja, tur mēs... kaut kas paut? Iedod man cimdus. Pat pārbaudīsim. Tā, šitā pabīdām malā. Un, jā, redz, ir daļēji, un rekur, ja es leju, tad man līst uz augšu. Nu tā. Nu, rekur, nedaudz kvēpi izveidos, ja? Jo mums gāze, propāns, butāns satur oglekli, un, ja nepilnīga sadegšana, tad rekur, mums veidojas tādi nedaudz kvēpi. Nekādā gadījumā neatkārtot mājās. Ja? Nekādā gadījumā šo neatkārto mājās. Lūdzu, neatkārto. Ha, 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 ha!